Lai gan Vesters Šimkus pazīstams kā spožs klavieru mūzikas izpildītājs, klavieru koncertā bija iespēja izbaudīt arī viņa mūzikas sacrātāju talantu. Tā pirmā skaņojums notika 2008. Gadā, un tāpat kā toreiz arī Ventspilī šo darbu viņš atskaņoja kopā ar Simfoneta Rīga diriģenta Normunda Šnei vadībā. Dzirdēt, kā pats komponists spēlē to skaņdarbu, nu tas ir tāda simtprocentīga sajūta, jo tur patiešām tad simtprocentīgi viss ir tā, kā komponists to ir vēlējies. Diemžēl mūsdienās Beethovens nav vairs starp mums un nevar, piemēram, mums spēlēt savu mūziku tā, kā viņš to būtu iedomājies. Tādēļ mēs nevaram īsti uzminēt, kā tad viņš to mūziku bija iztēlojies savukārt. Kad es spēlēju savu mūziku, nu tas tiešām ir tā, kā es to esmu iztēlojies. Vesterdam Šimkus uzstāšanās Ventspilī rada īpašas sajūtas, jo šeit viņš ir kā savējais. Pianists ir kurzemnieks, arī viņa tēvs šeit ir mācījies, un Ventspils ir tā vieta, kur viņš labprāt pavada laiku arī ārpus koncertiem, lai atpūstos. Šeit spēlēt ir īpaša bauda rīdzena, tāpēc, ka te ir patiešām viens no vislabākajiem klavieriem, uz kādām jebkad es esmu spēlējis, un līdz ar to, protams, spēlējot skatuves ir tāda ļoti, ļoti īpaša sajūta. Mākslinieks ir uzstājies labākajās pasaules koncertzālēs, tāpēc vēlējāmies uzzināt, kā viņš vērtē teātra namu Jūras vārta koncertzāli. Vesterts uztver, ka liels pluss kā māksliniekam viņam šķiet lieliskā dzirdamība tieši uz skatuves starp mūziķiem. Solists labi dzird orķestri un otrādi. Tas ļoti labi veicina saspēli. Simfoneta Rīga diriģents Normunds Šnei reiz ir teicis, ka Vesterts Šimkus uz skatuves ir pozitīvi impulsīvs, uz ko mākslinieks atbild, ka visa pamatā tomēr ir cītīgs darbs mēģinājumos. Tad, protams, uz skatuves ir šī spontānā mirkļa sajūta, kāda nu, ir šī atmosfēra zālē. Tā, protams, ietekmē atskaņojumu, taču pašos pamatos tomēr visa interpretācija ir izstrādāta jau iepriekšnot. Izcilējam pianistam ļoti tuvi ir daba. Diemžēl pa Ventspili viņam neizdevās šoreiz pastaigāt, tomēr labākās atpūtas vietas viņam ir zināmas. Vesterts ļoti mīl Kurzemes dabu. Gar Ventspils pludumā es esmu diezgan daudz staigājis, taču šodien, diemžēl, laika neatlika pirms koncerta. Tam laiks arī dzen nav īsti pavasarīgs, diemžēl. Taču, protams, ka daba man ļoti patīk. Un Ventspils pludumā es apmeklēju ļoti bieži, sevišķi vasarā. Nevēl arī mans klavieru koncerts, ko šovakar atskaņoju, ir iedvesmots tieši no Kurzemes ainavas un no Kurzemes dabas. Tas ir tapis Kurzemē un staigājoties pa Kurzemes mežiem. Līdz ar to tā ir ļoti šīs vietas mūzika. Gita Mārtiņsone, Kristaps Priede, Andrejs Kuligins, Kurzemes televīzija.